Saeima nodevusi izskatīšanai komisijām valsts prezidenta Edgara Rinkēviča rosinātos grozījumus, kas pēc nākamajām pašvaldību vēlēšanām paredzēs pienākumu pašvaldību vadītājiem un viņu vietniekiem saņemt pielaidi darbam ar valsts noslēpumu. Tikšanās laikā ar prezidentu pārunātu pielaidus piešķiršanas nosacījumu, pieejamās informācijas apjoms un samērīgums attiecībā pret amatpersonu pienākumiem un pilnvarām. Es viņu vērtēju pozitīvi, jo ir daudz lietas, kurās mums ir jābūt skaidrībā gan civilās aizsardzības nodrošināšanā, gan arī, protams, varbūt citos gadījumos. Grozījumu paredz, ka domas priekšsādētājiem un viņa vietniekam pēc ievēlēšanas amatā nevēlākā mēneša laikā būs jāvēršas kompetentajās iestādēs, lai saņemtu speciālu atļauju pieejai ar valsts noslēpumu. Pašvaldību vadītāji nezaudētu amatu, ja viņiem pielaide netiktu piešķirta, tomēr speciālās atļaujas. Valsts noslēpumam nesaņemšana var objektīvi traucēt pašvaldības vadītājiem darba pienākumu veikšanā. Prezidenta iniciatīva visnotaļ ir atbalstāma, it īpaši tajā laikā, kad blakus Latvijai notiek karš, un, protams, ir jārunā arī par tās iespējamo pilnveidošanu, jo domju priekšsēdētāji pēc būtības paši pat sevi neko nelēma, lēma domes vai civilās aizsardzības komisijas, līdz ar ko būtu jālēma par pielaižu piešķiršanu visu institūciju locekļiem. Tā ir absolūta valsts nepieciešamība, ņemot vērā to, kas šeit apkārt notiek. Ja? Tam visam ir jāgatavojas, un Dievs dod nekad dzīvē tam nepiepildīties, bet jo labāk mēs būsim mācībās, jo vieglāk būs visas tās grūtības arī pārvarēt. Tiekoties ar prezidentu šodien pārunāt arī jautājumu par veselības aprūpas pakalpojumu un izglītības ieguves pieejamību reģionos. Madara Līcīte, Sergejs Sergejovs, Latvijas televīzija.